Re, viss ēters ir te! Jā, bet divas Somijas pilsētas, Helsinki un Tampere, šobrīd lepojas ar to, ka uzņem pasaules čempionātu hokejā. Tas sāksies jau šonedēļ un norisināsies no 13. Līdz 29. Maijam. Un kā ierast Latvijas televīzija čempionāta laikā, skatītājiem nodrošinās spraigas diskusijas LTV 7 hokeja studijā pirms un pēc Latvijas izlases spēlēm, kā arī to laikā. Un šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Latvijas televīzijas sporta žurnālistu hokeja studijas vadītāju Dāvidu Hernštreitu un Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretāru Robertu Pļāvēju. Labrīt. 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 Nu, kāds sajūtas? Kāds sajūtas? Nu, brīnišķīgi. Ģenerālsekretārs ir balss pazaudējis pārbaudes spēlēs. Opa, bet laikam gatavi. Bija ko izklēkties, ja? Jā, esam gatavi. Drīzumā jau rītdien doties uz Somiju, lai cerams visi Latvijai sniegtu daudz labu emociju. Un kas to zina? Varbūt arī kādu brīnumu. Nu, lūkosim pēc brīnumiem, pēc labām spēlēm, pēc spraigām emocijām un pēc rezultātu. Arī Latvijas televīzijas skatītāji varēs sakot līdz, protams, šiem visām spēlēm notikumiem LTV 7 hokeja studiju. Vadītājs tu, Dāvida, kas būs kopā ar tevi? Kā norisināsies diskusijas? Spraigas noteikti. Es domāju, ka mūsu interesantie reklāmas rullīši savā ziņā jau to ir atklājuši šo noslēpumu. Edgars Masaļskis un Oļegs Rokins būs eksperti studijā, tā kā mēs būsim trietā. Pastāvīgi, un līdz ar to, es domāju, tad viedokļa daudzveidība ir garantēta. Mans darbiņš, man liekas, tur būs viņam palīdzēt laiku saietragos, un, ka būs pārāk tad traki, tad nedaudz atvēsināt. Jā, jo, man liekas, ka tie ir vīri, kuriem ir savs viedoklis un redzējums par hokeju. Tā kā, nu, vajadzētu būt interesanti. Lipiņā viss tā mierīgi pagaidām. Jā, nu, protams. Jā, izskatās, ka studijā varētu būt gandrīz tikpat karsti kā uz lauku. Nu, redzēsim. Nē, nu, tas tā pārspīlēti. Bet, jā, no turienes mums ziņos Matīs Timofejevs, un tā sazobe ir ļoti, ļoti laba un pēdējos gados arī atstrādāta. Cerams, ka viss izdosies. Jā, bet par situāciju uz laukuma runājot, Robert, kā jūs raksturotu Latvijas izlases gatavību? Nu, ja skalā no 1 līdz 10 būtu jānovērtē. Kur mūsu? Nu, ņemot vērā, ka sagatavošanās posms ir aiz muguras, es gribētu teikt, ka mēs esam gatavāki, nekā mēs bijām uzsākot šo sagatavošanās posmu. Un, es gribētu teikt, ka mēs esam gatavi. Un šodien izlases galvenais treneris, Karijs Vitoliņš, pulkstens vienos paziņos gala sastāvu. Un tad droši varēsim diskusiju turpināt. Tātad šodien būs gala sastāvs. Zināms, jāteic, ka šogad notika arī Ziemas olimpiskās spēles, pēc kurām daudzi izlases līderi paziņoja, ka pārtrauc savu darbību valsts vienībā. Būs arī debitanti noteikti šogad, bet kāds ietekmēs to kopējo gaisotni, kopējo komandas garu? Es domāju, ka šajā salīdzinoši garajā sagatavošanās posmā, kas mums ir bijis, jaunie puiši, ir parādījuši, ka viņi ir spējīgi spēlēt izlasē. Un pavisam noteikti pasaules čempionātā būs debitanti, būs arī puiši, kur tiks šodien atsijāti, bet, kā jau iepriekš arī tika minēts, tas nenozīmē, ka viņi neiederās šajā komandas sastāvā. Viņi noteikti būs bruģējuši ceļu tuvāk izlasē nākamajiem čempionātiem. Ja runājam par klimatu, un atmosfēru ģērbt, vai tad es gribētu teikt, ka par to mums noteikti nebūtu jāstraucās. Nu, ko tas arī ir ārkārtīgi nozīmīgi. Protams, spēles bet, procesā. Jā, bet ja par čempionātu es tikko fonā redzēju tos video no Tamperes un to Somijas sajūtu, tad es, ja godīgi, es nedaudz apskaužu tos, kuri beidzot būs saņēmušies un aizbrauks, un arī komandu un Matīvis kolēģi, jo jauna arēna Tamperē, man liekas, tur tas būs patīkami tur atrasties, un arī tās krāsas lilā, zaļas, zils, somas, mēs esam varbūt tā stereotipiski pieraduši uzskatīt par kaut kādām miera mikām, bet hokejā ir pilnīgi pretēji. Tur, man liekas, viņam nāk tāda izdomas bagātība ārā, ka tur jābūt kaut kam jautram, tas čempionāts būs enerģētiski. Būs vēl skatītāji klāt. Jā, tur jau tā lieta, tad tie būs svētki. Tie būs svētki, un to noteikti arī centīsies par studijā. Jā, protams. Kā sporta žurnālista, kā to vērtē šo sagatavošanās ciklu, sešas spēles, trīs uzvaras, trīs zaudējumi? Nu, piesardzīgi, droši vien, ka tā, jo aizvakar arī šīs spēles arēnā brīnišķīga atmosfēra, pārliecinošas uzvaras, bet kaut kāds tālējošs secinājums ļoti, ļoti grūti izdarīt, jo Raips sastāvs arī, nu, teju vai piecās maiņās spēlējam līdz pēdējai spēlei, nu, tā puzle ir ļoti sarežģīta, saliekam piesardzīgs optimisms. Liekas, ka nevajadzētu būt kaut kādam milzīgam kritumam līdz ar šo līderu aiziešanu, bet kā nu būs, to mēs redzēsim tikai.
Jā, Robert, vēl gribējām jautāt, federācijas prezidents Egers Kalvītis vakar sarunā ar Latvijas televīziju pauda, ka Latvija un Somija ir gatavas nākamgad kopā rīkot Krievijai atņemto šo pasaules čempionātu hokejā. Par čempionātu rīkošanu tiks lemts 26. un 27. maijā. Kad tad būs zināms kaut kas vairāk par mūsu statusu? Es domāju, ka mums visiem jāsagaida šis iepriekš minētais datums 26. 27. maijs, kad kongresā tiks lēmts par to, kur tad tas notiks. Un attiecīgi 27. Datumā šis priekškars arī kritīs, un tad nu, mēs zināsim, kur tas čempionāts notiek. Bet pirmā čempionāta spēle šo piekdienu. Jā, varbūt uzliekam likums. Ar ASV. Kāds rezultāts? Neizšķirts pamatlaikā. Papildu laikā tad jau kā es būšu optimistiskāks, es teikšu 2-1. 2-1. Latvijas uzvarā. No optimisti taču. Nu, jā, es tikai pārjautāju. Nu ko, sakosim līdzi čempionāta. Mēs pierakstam, ja? Trakums sākas šo piekdienu. Paldies šorīt par sarunu veiksmēs. 13. piekdiena. Būs labi. Veiksmēs. Paldies. Dāvids Ernšreids un Roberts Pļāvē šorīt pie mums rīt panāk.